Teju pie katra nama cilvēki strādā. Pagrabos ūdens sajaucies ar smiltīm un pagrabi ir pilni ar dubļiem. Ielu malās izlikta visa cilvēku sadzīve. Šeit atrodams gan bērnu rotaļlietas, gan, protams, mēbeles, televizori un pat šujmašīnas. Vien retais bija iedomājies un ticējis, ka ūdens līmenis tiešām varētu pārsniegt pirmā stāva palodzes. Šajā mājā te jau viss jau iznests ārā, palicis tukšs dzīvoklis. Īpašniece rāda, cik tālu ūdens bija istabā. Vismaz pagaidām šeit neviens nedzīvos. Varbūt pēc gada. Nezinu. Milzīgi postījumi nodarīt arī pilsētas infrastruktūrai. Elektrības apgādi dažviet sola atjaunot tikai pēc divām nedēļām. Tikmēr cilvēki apmetas pie radiem vai draugiem un jau pāris dienas uz darbu nedodas. Well, that's hard work because we Šis ir grūts darbs, mums nav ierīču, viss ir roku darbs. We just have both hands because and not many volunteers are here. Šeit arī nav daudz brīvprātīgo. It's hard for them, but cilvēkiem ir grūti, bet ir jāturpina. Ja sēdēs mājās un raudāsi par to, ar tādu attieksmi tālu netiksi. Gandrīz viss pirmais stāvs, pagrabs, bija pilnībā zem ūdens. Kā man teica, varēja redzēt, kā pa pakāpieniem ūdens nāk, un līdz šeienai. Par pašvaldības darbu šeit vairāk cilvēki izsakās kritiski. Privāti īpašumos reti, kuram kāds palīdzot sakopšanā. Jūs šeit redzat, ir kā pēc kara. Es nesaprotu. Priekš kam mums ir armija? Es neizprotu. Viņiem būtu jābūt šeit, tagad. Mums cilvēki ir vajadzīgi tagad, nevis pēc nedēļas vai divām. Pašvaldība atbild, ka palīdzība šobrīd nepieciešama ļoti daudziem. Vairāk nekā puse pilsētas mājokļi ir izpostīti un katru dienu palīgu esot arvien vairāk. Dāvids Frenenfalds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Krnovas, Čehijā.